Re, viss ēters ir te! Bijuši politikā jau vairākus gadus, tagad veidos kopīgu politisko apvienību. Latvijas Zaļā partija, Latvijas Reģionu apvienība un Liepājas partija gaidāmajās saimes vēlēšanās startēs ar kopīgu sarakstu. Un tajā liela loma būs arī uzņēmēja Ulda Pīlēna jaunveidojamajai biedrībai Latvijas apvienotais saraksts. Vairāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Jauno apvienību veidos līdzšinējais saimas opozicionāri, Latvijas Zaļā partija un pašvaldībās pārstāvētā Latvijas Reģionu apvienība un Liepājas partija. Ar apvienību sadarbosies arī uzņēmējs Ulds Pīlēns, kurš veidos biedrību ar bezpartejiskiem dažādu jomu speciālistiem, bet pats vēlēšanās nestartēšot un premjera amatam nekandidēs. Sauksim viņu par Latvijas apvienoto sarakstu. Ir jāveido ass starp profesionāliem pieredzes bagātiem, bet arī dedzīgiem menedžeriem, uzņēmējiem, ierēģiem, dakteriem, skolotājiem, augstskolu pasniedzējiem, lauksaimniekiem, visiem tiem, kuri pēc būtības nav bijuši sajūsmā līdzšinējo politisko sistēmu attīstību un nav atraduši savu vietu politisko partiju struktūrā. Jaunās apvienības veidošana modinājas nepieciešamību politiskajiem spēkiem apvienoties, lai panāktu pārmaiņas nākamajā saimā. Ir jānāk kopā, lai panāktu šo pārmaiņu punktu nākamajā parlamentā, lai nākamais parlaments būtu gatavs sagaidīt tās krīzes un risināt jau esošās krīzes. Jābūt ir drosmīgiem, atvērtiem, un es varu ar pilnu atbildību pateikt, ka Latvijas Zaļā partija šo procesu virzīs. Ir unikāla iespēja savienot to pieredzi, kas ir gan pieredzējušiem politiķiem, gan reģionu politiķiem ar ārpus varbūt parlamentu stāvošiem cilvēkiem, kas bieži vien neiesaistās politikā tikai tāpēc, ka politikā ir savs zīmols. Plānots, ka biedrība ar bezpartejiskajiem profesionāļiem tiks dibināta pēc 3 vai 4 nedēļām, bet apvienības kopīgais premjera amata kandidāts tikšot izraucīts kopīgi. Kandidātu sarakstā startam saimas vēlēšanās līdztekus līderiem varētu būt arī bijušais saimas deputāts Ingmārs Līdak, tagadējais parlamentārietis Dits Šmits, Ādaša novada domas vadītājs Māris Sprinčuks. Madara Līcīte, Arķevs Kočarjāns, Latvijas televīzija.